TV Kurzeme devās reidā kopā ar valsts vīdes dienesta inspektoriem un nepagāja ne 10 minūtes, kad atrasts pirmais pārkāpējs, kāds lietuviešu kempers, kas apstājies netālu no krasta. Mašīna iebrauc krastu, kāpājas ar joslā. Man nevajag tagad ņem planšēti un skatīts, kāds ir attālums līdz viģetācijai. Jūs paši redzat, 150 metri šeit nav pareizs. Inspektori lietuviešiem izrakstīja 30 eiro sodkvīti un palūdza autovadītāju vietu atstāt. Kemperi īpašnieks kameras priekšā atteicās runāt, bet aizkadrā stāstīja, ka par liegumu neesot zinājis, turklāt redzējis, ka arī citi braucot. Apstāšanās un stāvēšana ar automašīnām ir tur, kur ir jau sagatavots, klājums. Tikko kā viņi nobrauc nost no, no šīta seguma, iebrauc krastu kāpu, jo tajā, veģetācijā tā jau tas var būt pārkāpums. Ir ar visām zīmēm brauc garām un vienkārši ignorē tās. Pamanīts tikai arī auto, kas lai gan nepārkāpja noteikums, jo atrodas uz grandes seguma, tomēr bīstami tūlu novietots krastam. Šis autovadītājs riskē ar savu spēku rata drošību, jo kāps mēdz iegrūt. Reidā atklāts arī vairākas nelegālas ugunskura vietas. Reku visi, visi nomīcīts, nodedzināts, ja, pelēks smilts veidojās. Tā ir tā nebraukāt. Būtu skaistā, dabiskā veģetācija. Šī tā ļoti unikālais biotops, bieži vien viņš ir savs, pat par spīti, lietiem un tādām. Viena dzirkstele var izraisīt ļoti lielu uguns nelēmu. Inspektori pēc kāda laika saņēma zvanu no kāda Dienvidu Kurzemes novada iedzīvotāji, kurš sūdzas, ka dabas liegumā cilvēki iebraukuši ar auto un slej teltis. Aizbraucot uz vietu, atpūtnieki ar teltīm jau prom, bet mūs sagaidīja pamatīgi izbraukāt skāpes un pludmali. Par šādu rīcību maksimālais sots ir 350 eiro vai pat auto konfiscēšana. Tas ir tas lielais bezceļa kempers, ko mēs satikām ceļam. Vai nu tie, vai nu kādi citi, bet tas tagad ir kļuvis arvien populārāk. Liepājas pašvaldības policija novērojas, ka Liepājā pārkāpumu skaits Baltijas krasta aizsargjoslā ir audzis. Šogad uzsākti 311 pārkāpumu procesi, kas ir par 172 vairāk nekā pērn. Aizsargjosla likums paredz, ka tad šīs iebrauktās pēdas nav ceļš, līdz ar to ceļa zīmes tur netiks izvietotas. Valsts vīdes dienests šogad, pārbaudot Baltijas piekrastes kāpa aizsargjoslu, kopumā izrakstīs 11 administratīvos pārkāpumus un 25 sodkvītis. Anna Audara, Justs Kurvins, TV Kurzeme.